Jūs kaut ko gribējāt? Nu, tā kā kaut kāds papīrs vajadzētu parakstīt. Drošības tehnika. Cik augstu celt? Šeit? Jā, tur apakšā. Cik augstu celt slotu. Priekšniekam tikai ar slapu lupu drīkst sist, ar slotu nedrīkst sist. Tā. Labi, tad mēs siešam. Aleksandra, varbūt man te ceļojuma bildes ir. Ceļojuma bildes? Jā, varbūt nākamajā reizē mēs apvarētu. Ceļojumā aizbraukt uz tā zemi.
Aleksandra! Aleksandra! Nu piedod, nu nāc atpakaļ. Aleksandra!